Cik superīgi ir iziet ārā un paelpot svaigu gaisu darba dienas rītā un zināt, ka tev nekur nav jāsteidzās. Vienkārši. Tur tālumā uz šoseju braukā mašīnas, visi kaut kur skrien, kaut kur ņemās šausmīgi aizņemti, visi kaut kādi norūpējušies. Labrīt. Visi kaut kur skrien. Bet mēs integrējam iekšā šīs zināšanas, šo te izpratni par to, kā varētu darīt savādāk. Nu, vat šitā. Vienkārši skatīties, kā saulīte ceļās pāri laukiem. Mājai kamīns ir iekurts, kas kurstenīts kūp. Vienvārds sakot, dīķis aizmugurē fonā laikam vēl var redzēt, kā ceļās augšā migla no dīķa. Bet vissvarīgākais ir tā iekšējā sajūta, kad nav nekur jāskrien. Ne šodien, ne rīt, ne parīt. Vispār nekur nav jāskrien. Jā, mums vēl ir paredzēts brauciens sestdienā uz Grieķiju, kura mēs aizbrauksim uz 9 dienām. Kā teikt, pēc saules. Pilnīgs miers, bet tas pilnīgais miers ir iekšējais miers. Šeit un tagad tas brīdis. Pie šī iekšējā miera cilvēks strādā visu dzīvi, lai dabūtu iekšējo mieru. Un tas, ko mēs arī daram ar saviem klientiem un arī akadēmijā, kad mēs cilvēki sevī tās sajūtas, kuras viņi ir ieslēgušie, viņiem tāpat viņas būs jāizdzīvo. Daudzi, dažādi ir ieslēguši sajūtu, ka kādam ir, piemēram, kāds grib sevi sodīt, kāds grib sevi noniecināt, kāds grib sevi padarīt par vientuļu, kāds grib dzīvot ciešanās, vienvārds, kāds grib dzīvot norūpējušos dzīvi, kāds grib dzīvot ar mazu naudu. Jebkurā gadījumā to visu ir ieslēguši kaut kādas iekšējās sajūtas. Iekšējās sajūtās pašā konkrētajā cilvēkā. Un šīs iekšējās sajūtas arī regulē konkrētā cilvēka ikdienu. Viņš pats neko nenosaka. Prāts vispār neko nenosaka. To regulē iekšējās sajūtas. Tāpēc, ja jūs izlasīsiet 5 reizes Secret grāmatu, jūs nonāksiet pie tā, kad nevis domas manifestē ikdienu, bet sajūtas manifestē ikdienas. Tā ir vienkārši atšķirība. Tātad, kā piekļūt savām sajūtām, kā iepazīt sevi, kā saprast, kā tās sajūtas funkcionē, tur apakšā ir vesela pasaule. Un tie cilvēki, kas sāk tajā visā iedziļināties, tā riktīgi iedziļināties, nevis ar prātu, bet ar sajūtām, tur atklājās vesela pasaule. Ļoti daudz baiļu, ļoti daudz aizvainojumu, ļoti daudz visādi uzstādījumu, kā būt pareizi, kā nav pareizi. Ļoti daudz dažādi kritēriji, kā cilvēks dzīvo, skatījumi un interpretācijas formas, kuras vienkārši degradē šī cilvēka brīdi šeit un tagad šodien. Un viss. Un tāpēc šeit un tagad šodien šis brīdis vienkārši nevar manifestēties tādā brīvā vieglumā. Tā, ka tu vari klausīties, ielaist skaņas sevī, piemēram, tur. Tu vari dzirdēt, kā putni dzied. Agrāk man nebija laika, kad es biju biznesā. Es pat nedomāju, ko te idioti, kādi tur putni, viss galvenais ir bizness, skriet, darīt, ņemties un tā tālāk un tā joprojām. Un tagad es, protams, esmu nonācis pie tā. Kad man ir katru sekundi jāizdzīvo šis brīdis, kurā es dzīvoju. Jāizbauda, jo tas ir vienīgais mirklis, kas man ir, šis brīdis. Vai tā grāmata ir latviešu valodā? Manuprāt, ka Secrets ir latviešu valodā, jā. Secrets ir latviešu valodā. Ir vēl daudz līdzīgas grāmatas, bet jums jāsaprot viena lieta, kad grāmatas tiek lasītas, tur ir minēts, ka pirms tam ir jāatbrīvojās, lai manifestācija varētu notikt, pirms tam ir jāatbrīvojās no zemapziņas pārliecībām. Zemapziņas pārliecībām. Tur ir minēts teikums, šis teikums nav uzsvērts visā grāmatā, jo, lai atbrīvotos no zemapziņas pārliecībām, ir jāuzticās šai vidē, šiem cilvēkiem, jāuzticās ir sev un jāļauj savu problēmu izlikt uz paplātes, lai viņu var apskatīt un palaist projām. Tātad lielākā daļa mūsu, es teiktu, visi bez izņēmuma postsavienības vidē Latvijā ir cietuši un ļoti nopietni cietuši. Tātad mums ir iemācīts, mums nav iemācīts, kas mēs esam, kā mēs ar to varam rīkoties, kā to vadīt, kā to kontrolēt, bet mums ir iemācīts tas, ka mēs
esam kaut kādi, darbinieki, vergi, izpildītāji, noteikumu pildītāji, arī, ka jau kāsas iet pāri ar zosīm. Jā, ar zosīm. Neviena pata zosa apmaldījusies. Dabā arī tā notiek, kad zos arī apmaldās. Kā skurstenīts kūpa, mierīgi. Pilnīgs klusums. Bet šīs programmas mums ir saliktas bērnībā ļoti daudz iekšā. Precīzāk, mēs esam paņēmuši tās programmas sevī, zinot to, ka mums kaut kā šajā vidē ir jāizdzīvo, un vienīgais veids, kāpēc mēs paņēmām tās programmas sevī, mēs uzskatījām, ka tādā veidā mēs izdzīvosim. Un tās programmas mēs paņēmām vienkārši sevī, sākot ar to, ka mēs neko nekontrolējam, ka mums ir jāpild visādi norādījumi par to, ka mēs esam mazvērtīgi paņēmām programmu, par to, ka mēs nedrīkstam gribēt vairāk, par to, ka mēs nedrīkstam risināt konflikta situācijas, par to, ka visādas daudz dažādas pārliecības, par to, ka cilvēki tie, kas autiņos ir ietīti, tie nekontrolē kaut kādas savas konkrētās situācijas. Un vienalga, cik pēc tam ir gadi 20, 30, 60 vai 70, šeit un tagad mirklis ir pazudis tajā pagātnē. Tas pagātnes mirklis visu laiku atrodas šeit un tagad mirklī. Šeit un tagad mirklī, ja tas viss atrodas, tad jūs nevarat piedzīvot to, ko jūs tagad vēlties, ko jūs gribētu iekšēji. Atbrīvoties no kaut kādām važām, atbrīvoties no kaut kādiem meklējumiem un piedzīvot sevi šajā te vidē. Vienkārši piedzīvot sevi. Piedzīvot sevi kā cilvēku, dēļ kā jūs vispār atnācāt. Piedzīvot sajūtas. Nevis domas, nevis problēmas, nevis trūkumu, nevis šito te visu. Jūs nenācāt tāpēc jūs neatnācāt tādu funkciju kā lielas milzīgas apziņas, lai piedzīvotu mazumiņu, trūkumu, kā sevi nemīlēt, kā nemācēt izveidot attiecības. Jūs tam dēļ nenācāt šeit, jūs nācāt tāpēc, lai jūs piedzīvotu kaut ko tādu, ko jūs gribat. Un to, ko mēs gribam, tagad mums jau jāatnāk mūsu bērnībā un jāsaprot, kāpēc mēs īstenībā negribam sasniegt šīs lietas vispār, kāpēc negrib. Liela daļa man vīriešu sesijās ir nonākam bērnības pārliecībā, kad vecāki saka pagaidi, tagad nevar, tagad nesanāk, ir jāpaciešās, ir grūti laiki, un šitas te atkārtots, un vispār bagātnieki ir zagļi, un tā tālāk, ka viņam tas ir iesēdies bērnībā, un viņš savā konkrētajā biznesā vai darbā vai savā nodarbošanās, ka viņš nespēja pat klientiem paprasīt vairāk naudu. Viņam iekšā ir vienkārši bloks uz naudas prasīšanu. Viņam bloks uz dzīvošanu, viņam bloks uz labāku dzīvi, un viņam bloks uz gribēšanu. Viņš jau pamatā jau negrib to visu. Tā jau ir pirmā emocionālā kaita. Un pakārtojot šai emocionālajai kaitai, tiek pakārtota pārējā ikdiena. Reku man tur brauc pa ceļu mašīnas, ja, kas savieno, teiksim, pilsētas. Cilvēki kaut kur skrien ņemās. Viņi pat paši nezina, viņi vienkārši kaut kur braukā ņemās, jo viņiem ir iestatīts, ka viņiem ir darba diena. Tur prātā iekšā ir iestatīts, ka tev vecīt ir darba diena, kroči brauc kaut kur. Es zinu, ka prāt uzreiz sāk uzreiz stresot, kā savādāk? Protams, ka nezinām savādāk, tāpēc, ka vienīgais, kas ir attīstīts, ir prāts. Kas ir attīstīts, kādā formā prāts ir attīstīts, jūs esat sūtīti konkrētajās dārziņos, skolās, jūsu vecāki bija tādi paši, kā mēs, būtībā vergi, un tādā veidā mēs arī funkcionējam. Mēs nezinām savādāk, kā savādāk. Un līdz tam, lai mēs nonāktu pie šīta savādāk, ir, vienvārds sakot, jānonāk nevis tā, kā nopelnīt naudu, bet jānonāk pie tā, kā es vēlos vispār dzīvot, kā es gribu dzīvot. Kā tu gribi, kā lielā šīta milzīgā apziņa, dievišķa apziņa dzīvot. Kā tu gribi dzīvot. Tad, kad tu izdomāsi, kā tu gribi dzīvot, pēc tam šim projektam nauda atradīsies. Vienkārši uzradīsies. Ir jāpaļaujās, jo man tā ir noticis. Manā realitātē tā ir noticis. Šī māja man uzradās būtībā Covida laikā. 2 gadu laikā te bija vienkārši veca guļbūve, kuru mēs ar Kristīnu domājam varbūt nojaukt, varbūt nenojaukt, bet ok, labi. Tas lauku stils mums patika,
Un Covid laikā radās šitā māja. Es neesmu nekāds miljonārs, es neesmu nekāds no bagātās ģimenes nācis. Vienkārši cilvēks Latvijas ar tām pašām postsavienības programmām, un vienīgais ierobežojums, ar ko es esmu cīnījies iepriekš, lai tas varētu notikt, ar tiem postsavienības ierobežojumiem, kuri pastāv visiem. Tā ir tā lielākā cīņa ar sevīm, ar manu skatījumu uz mūsu lietām. Tātad, ja es skatos uz lietām, uzlūkoju lietas, piemēram, skatos uz šo pasauli, tātad es esmu es, un ir visa šī pasaule. Ja šajā pasaulē es saskatu kaut ko dārgāku par sevi, tas nozīmē to, ka es sev pasaku, ka es sevi noniecinu. Iekšēji tur iekšā. Tas ir indikators, kā var noteikt. Ja es pats lietoju leksikā dārgi, es nevaru atļauties vai vēl kaut kas, tad es noniecinu sevi. Tas nozīmē to, ka man ir programmas, manī iekšā ir programmas, nevis pasaulē problēma, manī iekšā ir programmas, kuras rūpējās par to, lai jūs būtu zemāki par kaut ko citu. Vienalga. Par naudu, par preci, par ceļojumu, par mašinu, da jebko. Un šīs te pārliecības konkrēti arī cilvēkos strādā, un cilvēki skrien visu dzīvi, ticot savam prātam, ka tas ir vienīgais veids, kā dabūt šo te finansiālo brīvību. Viņi iekšēji zina, viņi iekšēji meklē, bet prāts viņus ieslēdzas šajās te važās. Un neļauj viņiem, tāpēc, ka tur jau nav cita informācija. Neviens jau nav iemācījis, kas jūs esat patiesībā, un ko jūs spējat, un ko jūs varat izdarīt ar vienu savu pareizi ieslēgto sajūtu, cik ātri jūs to varat manifestēt. Nu, piemēram, cilvēkam ir punkts A, piemēram, cilvēks dzīvo Hruščovkā. Piemēram, punkts B, viņš grib dzīvot normālu dzīvi, braukt ar sakarīgu mašīnu, dzīvot drošības sajūtā par rītdienu, kaut kādā puslīdz zolīdā dzīvoklī vai mājā vienalga. Tātad ir punkts A, ir punkts B. Viņš savā prātā konstruē domu, ka viņam tagad ir jāaiziet entās skolas, jāiemācās kaut kādi diplomi, tad viņam pēc tiem diplomiem ir jādabūn ļoti laba alga, un tādā veidā viņš uz kredīta sasniegs to sajūtu. Un tas ir lielākais apmāns, kāds cilvēcei ir bijis. Lielākais apmāns. Kāpēc? Tāpēc, ka, piemēram, mani un lielākā daļa uzņēmējiem, ar ko es esmu strādājis, ir uzņēmējiem, kam ir 9 klašu izglītība, lai jūs saprastu. Ir uzņēmēji, kam vispār nav, viņam knapi videni pabeigta. Mani vispār izmet ārā no celtniecības koledža un es aizgāju vakarenē pabeigt savu šito te, lai dabūtu vidusskolu. Nu, čipa prāts toreiz man stāstīja, nu, taču tev vajag diplomu. Tas, kad pēc tam es to diplomu neizvilku ārā, nevienu reizi līdz šim momentam nevienam neparādīju, jo nevienam viņš neinteresē. Tas jau, protams, nu, kā lai saka, tas jau nav svarīgi, vai ne? Un līdz ar to mēs prāts uztaisa šo te ilūziju, kad it kā tagad, kad jūs sasniegsiet kaut kādu diplomu, statusu, amatu, pieredzi, vēl kaut kas, jums kaut kas dzīvē notiksies vairāk. Tā ir ilūzija. Tā nebūs. Šitas te viss nenotiksies. Vispār nenotiksies. Tāpēc, kad es esmu strādājis ar uzņēmējām, ja? Un prāts katru reizi rada nākamo problēmu, ikreiz, ka viņi sasniedz to pirmo iedomāto mērķi. Prāts nekad nav mierā. Vispār nekad nav mierā. Vienalga kāds status. Nekad viņš nevar nomierināties, nekad viņš nevar ļaut baudīt šeit šo te brīdi, šeit un tagad brīdi. Ka vienkārši reku te darba dienās tu sēdi, skaties uz kokiem, klausies kā čivina putni, kā saulīte ir pacēlusies tālumā, ja? Ja, saulīte pacēlusies tālumā, tur pāri laukiem. Tas te viss notiekās. Saprotiet, dzīve notiekās. Dzīve notiekās vienā brīdī, šeit un tagad brīdī. Šis ir vienīgais brīdis. Cita brīža jums nav un nekad nebūs. Jums arī rītā būs šeit un tagad brīdis. Jums arī vakarā būs šeit un tagad brīdis. Tas ir vienīgais brīdis, kas mums ir būtībā. Šajā brīdī notiek mistika, maģija. Šajā brīdī mēs manifestējam, kāda būs rītdiena. Es zinu, ka mana rītdiena būs tāda pati kā šodien. Ka es varēšu baudīt šo brīdi. Es vienkārši to zinu, tāpēc, kad es pie tā esmu strādājis, es esmu uzticējis savas problēmas citiem terapeitiem, es esmu aizgājis pie speciālistiem, kuri man dod garantētus rezultātus, un es to esmu sasniedzis. Es viņam esmu samaksājis savu naudu, tāpēc, ka viņi ieguldīja
manī savu enerģiju laiku, un es atpirku sevi no tās bombziskās situācijas, kurā es iepriekš biju. Es vienkārši izpirku sevi. Paņēmu un izpirku, brutāli paņēmu piķi un izpirku sevi no tā ārā. Tāpēc, ka nekas šajā dzīvē pavelti vienkārši nenotiek. Nekas. Jums neviens pavelti mašīnu nedāvinās, jums neviens pavelti šitādu māju neuzcels, visi veikali, visi celtnieki prasīs naudu. Pilnīgi viss. Tad neskapēc cilvēki ar to saucamo iekšējo bomzi uzskata, ka cilvēkam vienam otram ir jādod kaut kas pavelti. No kurienes? Kādā sakarā? No kurienes tas ir? Mēs varam iedzināties no kurienes. Tas ir no tiem laikiem, ka mēs bijām totālākie vergi un lai izdzīvotu. Mēs vienkārši viens deva vienam gurķus, otrs deva gaļu, trešais deva pienu, viens otram mainījās, taisīja talkas, jo tie bija laiki, kad mums vienkārši vajadzēja izdzīvot. Tā bija vieglāk izdzīvot. Tagad tas nav jādara. Tagad ir tā, ka jūs sniedzat kaut ko vērtīgu šai te videi, un šī vide jums maksā par cilvēkiem. Vide, tātad nauda ir enerģija, kā jebkurš cits, arī šī zāle ir enerģija, arī tās lapas, kas nokrīt, ir enerģija, arī mans siltais šis te džempers ir enerģija, viss ir enerģija, pat tie dūmi, kas kūp gaisā, ir enerģija, viss ir enerģija, vienkārši viss ir enerģija. Nu, un ko? Mums ir jāizdomā ar to enerģiju, kas mums ir starp ausīm, kādā veidā mēs varam audzēt savu vērtību, lai mums šī vide, šie cilvēki, ko mēs uzskatām caur, kas ir cilvēki, lai gribētu, lai tiektos mums samaksāt. Ratiet, jums vienkārši par to ir jāparūpējās. Viņiem nav vajadzīgi diplomi. Viņiem šitas te viss nav, viņiem ir vajadzīgs viņu dzīvē, viņu rezultāts. Vienīgais, kas ir vajadzīgs. Tie diplomi, jūs varat padomiem krātos diplomus, likt čupā līdz 40 un 50 gadiem. Kamēr jūsu milzīga apziņa, ja šis radītājs noliks uz ceļiem un parādīs, ka tu vienkārši esi visu dzīvi baidījies par to, ka nesaņemsi atzinību. Ja kāpēc cilvēki joprojām mācās 40 vai 30 gados? Kāpēc viņi to dara? Tikai un vienīgi tāpēc, ka bērnībā, tad, kad viņi mācījās, viņi bija labi. Tad, kad ēda zupu, tad viņi bija labi. Tad, kad viņi skraidīja pa zāli, ālējās, priecājās un daudzījās, tad viņi bija slikti. Tad viņi nesaņēma atziņu, tad viņi atzinību, tad viņi saņēma visu šito te nosodījumu. Un viņi to zina, un līdz ar to sēžot šajā te atzinības, iluzorijā atzinības sajūtā, kura bērnībā nav saņemta, liek cilvēkiem, kā sekas, apgūt atkal jaunu augstāko izglītību, atkal jaunu augstāko, un likt šos te visus tos diplomus čupiņā, it kā tas dotu viņam drošību. Tā ir ilūzija. Tātad cilvēks šo ilūziju baro, prāts noprezentē tev to ilūziju, un tu tam notici, un tas viss tā arī notiekās. Nu, tad sanāk, ka citam labu darīt, tas ir slikti, atkarībā, ko uzskata par labu. Ko tu uzskati, kas ir labi? Ja es tagad aiziešu pie Rimčika, savākšu bomzi, iedošu viņam 100 eiro, sakopšu un pateikšu sev, pārdošu sev ideju, ka es izdarīju kaut ko labu, tad patiesībā es būšu pārdevis sev ilūziju. Vienkārši viņš to sotaku nokodīs, nodzersies, jo viņam pašam ir jāsaprot. Viņam pašam. Jums jāsaprot ļoti svarīga lieta. Viss, ko jūs sakat, viss, ko jebkurš cilvēks saka, viņš to saka sev. Vienkārši tas likums jāiekaļ galvā, jums jāsaprot. Viss, ko jūs sakat, visu jūs sakat sev. Tātad visu, ko saka valdība, viņa saka to sev. Un tas attiecās tikai uz tiem cilvēkiem, kas atrodas šajā kopienas ticībā. Lūk, arī matrica atrodas jūsu galvā. Matrica atrodas un vienmēr atradīsiet, kamēr jūs to uzturat ar savu ticību. Arī tie cilvēki, kuri skrien plakātiem ielās, viņi arī tic tam, tāpēc, ka viņi piešķir tam visam nozīmi. Tās ir neizdziedinātas sajūtas, kuras balstās uz bailēm. Piemēram, vakar es strādāju ar vīrieti, kurš pārdod mašīnas, viņš tirgojās ar mašīnām, un viņam ļoti bieži nāk virsū visādi no vide, pārbaudes, vēstules, uzrēķini un tā tālāk un tā joprojām. Un tas notiek tikai vienīgi tāpēc, kad viņš bērnībā bija kaut ko tur nozadis, pēc tam kā pusaudzis viņš tur vēl kaut ko nozadis, un viņš pats sevi ieslēdz sajūtu, kad viņš jūtas parādā, ka viņš zina, ka viņš ir pārkāpis, viņš jūtas parādā.
Un šī sajūta ir tā, kas manifestē. Šī sajūta manifestē to, ka viņam visu laiku nāk uzrēķini, viņš visu laiku baidās. Viņš baidās no cietuma, viņš baidās no tā, ka vēl kaut kas. Un tiklīdz mēs vakar izpratām šo sajūtu, izdziedinājām, palaidām tā tālāk, viņam vienkārši izmainījās visa pasaule, visa uztvere par pasauli. Un iepriekš viņš vienkārši tērēja savu dārgo laiku, ar kuru varēja izmantot daudz lielākas lietas. Viņš sevi bremzēja ar šīm bailēm. Visās tajās izpausmēs. Tāpēc, ko nozīmē labi, ko nozīmē slikti, ir tikai tava uztvere par lietām. Ko nozīmē labi? Ir daudz dažādas, NLP ir tas saucamais reframings. Ja? Citi paskatoties uz zaļo zālīti, uzskata, ka atcerās laikus, kad zāle bija zaļāka. Citi var būt šajā mirklī. Citi skatoties uz zāli neko nejūt. Citi skatoties uz zāli jūt, ka tā ir priekš viņiem atpūta, jo tad viņi var pļaut zāli. Ir entie skatījumi, un katrs pats piešķir nozīmi, kas viņam ir konkrēti labi. Ja cilvēks grib palīdzēt citiem, jums jāatcerās, jums ir jāatcerās, ja viņš grib palīdzēt citiem, viņš grib palīdzēt sev. Jums to jāatcerās, jums šito skolā nemācīja, jums šito secret grāmatā arī jūs gribat palīdzēt sev. Visu, ko jūs runājat, lai jūs sakat to sev. Un to sauc arī par apzināšanos, tāpēc, ka tad, kad mēs nokļūstam tur augšā, ja, un te es dalos ar pieredzi, kas ir piedzīvojuši ārpus ķermeņa pieredzes, vai ne, viņi nonāk tur, viņi ierauga tikai sevi, viņš ir tikai tur viens, tātad viens. Ir tikai viens, un nav neviena cita. Tātad viss, ko viņš pauž, vai runā, vai parāda šai pasaulē, visu viņš saka sev. Un tādā veidā viņš veido šo savu realitāti, kā es šodien. Es esmu izveidojis realitāti, kad es sēžu šeit saulē, un man nekur nekas man nav jāsteidzās. Man nav jāsatraucās par nākamo sekundi, man nav jāsatraucās par nākamo dienu, man nav jāsatraucās, tāpēc, kad es esmu pārliecināts, ka mana iekšējā šī brīža sajūta arī izrullēs tā, lai viss būtu ļoti labi, un vienmēr viss labi. Tāpēc, ka savus 43 gadus es vienmēr esmu paēdis, es esmu vienmēr apģērbs, es vienmēr esmu spējis uzbūvēt mājas, es vienmēr esmu spējis nopirkt labas mašīnas. Tas ir vienmēr. Šis vienmēr ir šeit un tagad mirklis. Šeit un tagad mirklis. Un cilvēki ir uzbūvējuši šo konstrukciju galvā, kad viņi tagad mācīsies, viņi tagad pakāpeniski ies un izveido prāts priekš viņiem, noprezentē tādu garu ceļu, kā sasniegt konkrēto mērķi. Nu, patiesībā viss ir ļoti vienkārši. Ir ļoti īsts ceļš, kā to visu sasniegt. Protams, es šo informāciju pavelti nedalīšos, tāpēc, kad man cilvēki iet akadēmijā tur 8 mēnešus daudz situācijām cauri savā dzīvē, lai viņi nonāktu pie šī te. Ja? Lai viņi nonāktu pie šī te. Un jebkurā gadījumā visi šie cilvēki ir lasījuši grāmatas, skatījušies YouTube'us, iespējams bijuši pie visādiem gudriem kočiem, kuri ir lēkā uz skatuves. Viņi jau visu ar prātu to zina un saprot, tāpat kā daudzi cilvēki. Būtībā visi cilvēki saprot, visas slimības un visas problēmas ir galvā. Ok, jā, super, ļoti labi. Kā viņas atrisināt? Kā iedarbināt tā, lai tas strādā? To gan varbūt zina 1% no 99%. Kā izskaidrot to, ka cilvēkam viena atkarība pārvarēta, uzrodas cita? Ļoti vienkārši izskaidrot. Tāpēc, ka cilvēks iet atkarībā tikai tad, kad viņš šeit un tagad šajā te mirklī jūtas sūdīgi. Tad, kad mēs ieejam atkarībā jebkurā, dzeršanā. Tad tajā brīdī zemapziņa sajūt to, ka tu jūties labāk nekā ikdienā. Labāk nekā ikdienā. Neskatoties uz to, ka tava zemapziņa vai tu esi pieradis pie tā, ka tava ikdiena ir tev pierasta. Tās sāpes ir pierastas. Tās bailes, sāpes, šis te visi pārdzīvojumi ir pierasti. Tas ir tavs esošais ikdienas stāvoklis. Ja? Un tajā brīdī, kad mēs ieraujam kaut ko, mēs jūtam neticam atvieglojumu. Un zemapziņa pieņem nākamo pārliecību, ka tas ir labi. Tajā brīdī, kad mēs to pārliecību, kā lai saka, to atkarību atmetam vai pametam ar varu vai kaut kādā veidā, zemapziņa meklē nākamo formu, kur
kādā veidā var atgriezt to pašu sajūtu, kuru iepriekš viņa saņēma dzērumā. Nu, vienkārši tas tā notiek. Tāpēc, kad jāmeklē iemesli, to mēs terapijās darām, un jāpalaiž tās sajūtas, pie kurām iepriekš tu esi pieķēries bērnībā. Kurš tev ir tur zombējis? Mamma, tētis? Kurš ir par tevi izņirgājies? Ja, un tās ir bērnības problēmas, un tā tālāk un tā joprojām. Bet tur jau prāts uzreiz slēgsies jums iekšā. Jā, vecāki ir jāmīl, vecāki ir jāciena, mēs nevaram par viņiem domāt slikti. Un tādā veidā mēs varam uzturēt to bomzisko sajūtu sevī visā savas dzīves garumā, noniecinot sevi. Jums neizdosies atbrīvoties no sajūtām, ja jūs nesauksiet pie atbildības tos cilvēkus, kuri ar jums šito te izdarīja. Ka jūs tagad nesēžat Kanārijas salā un nebrauciet uz jahtas un nekaifojat pa dzīvi un tā tālāk. Kurš ar jums šobrīd to izdarīja? Ja? Jums ir pārdotas pārliecības. Tāpēc pirmais mēs savā kursā skatāmies, kas ir hipnoze. Hipnoze, kas ir tāda? Ja? Tātad cilvēks lielāko dienas daļu jau pavada hipnozē, automātiskajās sajūtās, automātiskajās darbībās. Viņš pavada hipnozē, viņš ir aizmidzināts šajās programmās. Ja viņš ir aizmidzināts šajās programmās, ko viņš dara, viņš skrien, viņš satraucās, viņš ņemās kaut kur, viņš vienkārši visu laiku kaut kur, viņš vienmēr ir stresains, aizņemts, vienmēr kaut kur kavē, jo vienmēr kaut kāda kredīti, pilns ar darīšanām, un viņam nekad nav naudas, un viņam nekad nebūs nauda. Tāpēc, kad es runāju pēc sevis, es tos visus stāstu sev, tāpēc, kad es esmu piedzīvojis tādu realitāti. Es viņu piedzīvoju, viņu izdzīvoju sevī. No upura lomas izpildītājas man tagad ir beidzot interese dzīvot. Lūk, Kristīna iet mūsu hipnotransformācijas akadēmijā un iet cauri visam šitam te, un viņa izies cauri vienkārši apziņa, iet tādā formā, tādā tempā, kā viņai ir ērti. To nevar izdarīt 1-2 seansos. Ot atnāc, parunāju, un viss, tas ir vesela programma, kādā veidā transformējas, integrējas šīs zināšanas. Tā ir vesela programma, tā ir vesela dzīve, kā tas viss notiekās. Un tādā veidā, ja mēs runājam par pašu galveno, kas vīrietim ir svarīgs, nauda. Jā, nauda. Kāpēc vīrietim svarīga nauda? Tāpēc, ka tā ir drošība. Vīriešu uzdevums. Un vakar mēs noskatījāmies multeni krūdi. Jā. Vīrieša būtība ir saglabāt drošību savā barā. Savā barā. Tas ir viņa pienākums. Tāpēc viņš eksistē, tāpēc viņš ir. Tāpēc viņš ir. Nevis, lai meditētu kaut kur ap stūri un tēlotu kaut kādu dievgosneņu. Tāpēc viņš ir. Un viss, kas traucē viņam to darīt, uzņemties atbildību, iet un darīt, iedziļināties, viss, tās ir emocionālas kaitas, kas ir radušās. Nu, vienkārši emocionālās kaitas, pie kā vide nav vainīga, viņš tagad, kā pieaudzis cilvēks, ir vainīgs. Es saprotu, ka mūsu vecākiem nebija terapeita, mūsu vecākiem nebija informācija, nebija grāmatas. Pirmās grāmatas tur parādījās ar Lulu Vilmu, nezinu, gadus tur 15, 20 apakaļ. Viņam nebija. Bet mums tagad ir iespēja atbrīvoties no pārliecībām, mums ir iespēja. Un ja jūsu bērni augs un pateiks, mamma, kāpēc tu to nedarīji, tad jums vairs nebūs atrunas, kāpēc jūs to nedarīja. Mūsu vecāki var pateikt, jā, bija grūti laiki, nebija terapijas, nebija zināšana, nu vienkārši kroču vajadzēja izdzīvot. Ja? Ko jūs domājat par Roberto Ādams un Satkuru? Nu, normāli veči darīja, piedzīvo sevi savā ikdienā. Piedzīvo sevi. Ja? Piedzīvo sevi. Nu, es pa viņiem ikdienā nedomāju, kā es ikdienā domāju tikai vienīgi par sevi. Viņi jāsaprot kaut kādas konkrētas lietas. Tātad būtībā ir tā, ka tas, kas manifestē mums tur iekšā, viņam neder neviens pasaules apraksts, ne no viena guru, ne no viena cilvēka. Viņam tas neder. Viņš to nesaprot. Jebkuru aprakstu, kuru jūs, tātad būtībā jums var 8 miljārdi cilvēki stāstīt, kā garšo ūdens, bet ar dažādās valodās, dažādos tekstos, viedos un netik viedos un tā tālāk, bet neviens no šiem tekstiem nav patiesība. Jums vienkārši jāsaprot. Tāpēc, kad tas, kas manifestē tur iekšā, viņš grib izjust uz sevīm primāro pieredzi, kuru nevar aplikt ne ar kādiem aprakstiem.
Un līdz ar to šie cilvēki ir tikai tādi norādītāji vai virzītāji uz tavu primāro pieredzi tevī. Kā tas ir, ka tu tici tikai un vienīgi sev, kā tas ir dzīvot, ka tu tici sev, kā tas ir dzīvot, kā es iepriekš dzīvoju, kā tas ir, kad tu dzīvo upura lomā, kā tas ir, ka tu netici sev, kā tas ir, ka tu baidies, kā tas ir, ka tu, piemēram, neuzņemies atbildību, kā tas ir, ka tu melo, kā tu izjūti uz sevīm primāro pieredzi, kā tas ir tagad, ja, šajā brīdī, šajā konkrētajā brīdī, kā tas ir, ka tu esi dzīvot, ka tu esi to visu palaidis. Kā tas ir izjust, kad reku apkārtējie cilvēki skrien kaut kur ņemās, darās, ar busiem, ar traktoriem, visu kaut kur braukā. Nu, redzi, viņi to visu grib piedzīvot. Viņi vēlas iekšēji to piedzīvot. Tas, kas manifestē iekšā, viņš to grib. Viņš to grib. Un tas arī to piedzīvos iekšā. Bet šajās zemapziņas terapijās mēs šo te pieredzi sašaurinam, mēs viņu pārvēršam no visas dzīves uz 8 mēnešiem. Tas, kas viņam jāpiedzīvo, viņam tas būs tik un tā jāpiedzīvo. Tas, kas paredzēts, viņam tas būs jāpiedzīvo šajā dzīvē. Vienkārši viņš to var piedzīvot ātrāk un iekonomēt 30 savus gadus, 40 gadus dzīves. Viņš var iekonomēt. Nonāk pie tā, lai viņam pazūd interese darīt to, ko viņš tagad dara, lai viņam tas pazūd. Tas ir darbs ar sevīm. Darbs ar sevīm, darbs mums notiek tas darbs konkrēti grupās. Ja? Mums notiek grupās, jūs varat iet Telegram kanālā, Cepurītēji Telegram kanāls, kurā jūs varat pāriet uz šo te grupu, paskatīties atsauksmes, paskatīties, kā tas notiekās. Jā, plus mīnus, jums tur ir maziņa kripatiņa no tā, kas, protams, tur notiekās, jo es šādus tādus postus ielieku, vai ne? Bet būtībā ir tā, kad tad, kad jūs sadūšoties izmainīt savu dzīvi, tad vienkārši jums būs jālec nezināmajā. Tas ir tas lekt nezināmajā un ticēt un zināt, kad jūs kāds noķers. Jūs tur kāds noķers. Prāts ārdīsies, vai kā prāts ārdās. Viņš jau tagad noteikti ārdās, tāpēc, kad viņš jau negrib, viņš grib drošību. Viņš jau ir sajūtis savā dzīvē nevienu vienīgu nedrošību. Jums vienkārši jāapzinās, ka, piemēram, tā, kad es esmu cilvēks, kas man 43 gadi, es esmu piedzīvojis laikus, kad nav naudas, es esmu piedzīvojis 90. gadus, es esmu piedzīvojis visus šitos te sūdus, man ir uz ielas atņemta nauda, es esmu kojās, man ir atņemta nauda, un visu šito te figņu es esmu piedzīvojis. Un man formējoties visam šitam te, man ir izveidojušās traumas manā dzīvē. Un mana zemapziņa, prāts meklē visu laiku drošību, lai tas nenotiktu. Bet tagad nākamā paudze, tiem, kam tagad 20 gadi, tiem, viņi jau to nav piedzīvojuši. Līdz ar to viņi manifestē pilnīgu citu vidi šiem te cilvēkiem. Viņi jau nav piedzīvojuši. Neapzināts cilvēks, ko dara, viņš grib uzgrūst savas bailes šai te jaunajai paudzei. Uzgrūst viņas virsū, integrēt, viņas iesist kaut kā pateikt, ka šī dzīve taču ir grūta. Mēs balstamies tikai uz savu prātu. Kas ir prāts? 40 gadus viņš ir uzsūcis tikai viena cilvēka viedokli. Viņš objektīvo realitāti vispār nezina. Viņš zina tikai realitāti, kura balstās uz 0,0000010 nulles un galā 1 pieredzi, kur un viss ar viena veida uzskatiem, viena veida pieredzi. Okay? Paldies, pilnīgi piekrīt, labprāt pievienotos, man biogrāfija līdzīga un pieredze arī. Līdz ar to mēs esam viena veida. Tātad, ja cilvēks Latvijā saka, ka viņš nav traumēts, ja, tad jums jāzina, tas cilvēks ir vēl iemidzis, viņš nav pamodies. Mums nebija sistēma 40 gadus atpakaļ tāda, kura netraumētu cilvēku. Nav tāda sistēma. Es traumēts biju, man sieva traumēta bija. Visi absolūti apkārt ir traumēti cilvēki. Noniecināti, pazemināti, pazemoti. Mēs vienkārši visi tādi esam. Tas, ka tagad mēs sākam karpīties ārā kaut kādu laiku, tas ir pirmais indikators, ja interesē šīs tēmas, ja, tad ko mēs sākam skatīties, ko psihologi runā, ko guru runā, ko sadguru runā. Mums interesē, ka grāmatas bagātais tēvs, nabagais, mēs sākam pamazām to visu meklēt. Mēs meklējam, iekšā tur kaut kas iekšā meklē. Viņš meklē. Tas, kurš meklē, viņš tik un tā meklēs. Vai viņš šajā dzīvē to atradīs, vai nākamajā, viņš tāpat to atradīs. Jūs pie Pāvela guru esat apmācīts? Jā, pie Pāvelas arī esmu gājis, bet ne tikai.
Pāvils ir viens no posmiem manā izaugsmē, saprotiet, ir visi tie cilvēki, kas parādās jūsu ceļā un kam jūs izrādat interesi, viņi uz kaut kādu brīdi varētu būt kā skolotāji, lai jūs varētu iegūt savu primāro pieredzi. Pāvils man iemācīja ļoti daudz svarīgas lietas. Pirmām kārtām skatīties uz cilvēka pieredzi, konkrēti viņu pieredzi, nevis uz viņa diplomiem, kas man salikās vienkārši prātā, tāpēc, ka sistēma to vien māca, vai sistēmiskie cilvēki, ka tev ir svarīgs diploms, kroču viņš ir uz putām, uz lūpām, bļau, kāda tev izglītība, kā obrazovanī, kāds tēls tev ir izveidots, viņš tikai to vien bļauj ar putām uz lūpām, neapzinoties to, ka tas viss ir pilnīgākā figņa. Tāpēc, ka cilvēka, tas ir apčakars. Tas ir tāds apčakars, tāpēc, ka cilvēks meklē brīvību, iekšējo brīvību. Viņš meklē viņu. Viņš meklē iekšējo brīvību šeit viņš meklē. Un šis te potenciāls ir paverdzināts, lai cilvēki meklētu ārpusē to brīvību. Diploms, man diploms, jā, man diploms. Tas, ka man neviens ar to diplomu neņem normālā darbā, tas jau neinteresē. To visu mēs norijam, jā, un meklējam nākamo skolu. Ja? Un tā tālāk un tā joprojām. Līdz ar to šobrīd tas viss pastāv, tāpēc, ka cilvēka masa, kurai vēl joprojām ir interesanti tajā visā dzīvoties, kuri piedalās šajā te saucamajā sistēmiskajā kopienā un joprojām tam visam tic. Kā jau es iepriekš teicu, tad, kad es cilvēkus atkabinu emocionāli no tās ticības sistēmai, ja, tad sistēma viņus liek mierā. Visās tajās izpausmēs. Tas nozīmē, ja ir bailes, kad sistēma tev uzliks sodu, tagad ir sevišķi, cilvēkiem nāk vēstulis no vida. Tas ir atspoguļojums tam, ka viņi baidās. Un ja baidās, tātad viņi tic, viņi ir dalībnieki šī sistēmai. Tātad, ja sistēma vai valdība saka jums to, kad jādara tādas vai šādas manipulācijas, to darīs tikai tie, kas ir piederīgi šai te kopienai, kas emocionāli jūt piederību šai kopienai. Šeit ir piederība iekšā, tātad saslēgums kopā ar turieni. Un visu, un jūs to izbaudat caur sevi, jūs to piedzīvojat caur sevi. Kā tas ir, kad, piemēram, es ticu, man arī bija šī sajūta, bija šī sajūta, ka man nāca uz maniem par celtniecības visādiem, es tur pavadzīmes, tur muķīju un naļikā maksāju cilvēkiem un vispārējo. Man nāca vēstules, un es reāli baidījos, ka man iemetīs cietumā. Reāli baidījos. Un līdz ar to, tad, kad es to visu izstrādāju, palaidu, tad vienkārši tu saproti, tas ir vienkārši tik smieklīgi. Tas vienkārši tik smieklīgi, kā es pats gribēju piesaistīt visas tās situācijas. Cik kā man pašam tas bija tik ļoti interesanti to visu piedzīvot. Vai tad, kad es strādāju, braukāju ar bulku vāģi un pārdevu ugunsdzēšamos aparātus, es atceros to laiku ar prieku, vienkārši tik smieklīgi, ka vienkārši man bija tāda interese pavadīt tajā darbā un to darīt. Pēc tam man interese radījās kaut ko citu darīt, pēc tam es piedzīvoju atkal nākamo pieredzi, pēc tam es atkal vēl kaut ko piedzīvoju, vai ne? Un tāpēc es savos 43 gados varu sēdēt šeit un vienkārši gudri runāt saulītē un klausoties šitos te, tāpēc, ka visas tās pieredzes esmu piedzīvojis ātri. 5 gadi tur, vienā darbā, 2 gadi tur, pēc tam 10 gadi tur, 12 gadi biznesā, pēc tam šito te, pēc tam tad man tas viss atved un noliek pie ceļiem. Vecīt, davai izstrādā savu galvu, un tad nomierināsies šajā meklēšanas procesā. Un tā arī notika. Tā arī notikās, jā. Ok, piekrītu, un šie traumētie strādā arī bērndārzos, mēģinot nodot tavas traumas bērniem. Ne tikai bērndārzos, arī skolās, viņi visur, viņi ir daļa no mums visiem. Tā ir būtībā nevis, tā ir kopējā sabiedrības problēma, ja. Un kamēr masu mēdī piederēs ārvalstu tiem cilvēkiem, kuriem ir savi iekšējie mērķi parādīt, izmantot to hipnozi pret to cilvēku, vērstu to saucamo vīrusu. Jums jāsaprot, ka viens cilvēks var izmainīt visu pasauli. Viņš ir tik spēcīgs. Viņš var to izmainīt, viņš var to izdarīt. Viens cilvēks to var izdarīt. Tātad, ja cilvēki baidās no kaut kāda gala, no plūdiem, no kariem, viņš to piedzīvos. Es jums saku, viņš to piedzīvos, jo viņam bailes, tā ir interese, tas ir fokus, tas ir vēlme, es gribu uzkāpt šajā kalnā. Viņš vienkārši to piedzīvos. Ja viņam bail no trūkuma, viņš to piedzīvos. Ja viņam bail no cietuma, viņš to piedzīvos. Ja viņam bail no vientulības, viņš to piedzīvos, tāpēc, ka viņš ir ieslēdzis sevī sajūtu, lai to piedzīvotu.
Tas ir tas, kas manifestē. Tur iekšā. Nevis mūsu domas vai prāts. Mušmīras arī apmācīja, kā lietot. Mušmīras apmācīt, kā lietot, kā lietot. Mušmīra var lietot, mušmīra ir vienkārši, to var izmantot terapeitiskos nolūkumos, to var izmantot arī ārstnieciskos nolūkos, mušmīra var izmantot arī dažādos citos, būtībā jā, jums jāmāk lietot. Piemēram, zvēri mežā zina, kā lietot mušmīri. Tad, kad viņam vajag attīrīt ķermeni, viņi vienkārši ieiet iekšā, apēda stirna, nograuž mušmiri, un tas dabā vienmēr noticēs. Tie, kas ir sasaistē ar dabu un ar sevi, ar tiem visam vienmēr tas notiekās. Visi notiekās viegli un saprotami, viņam nav vērts baidīties. Ties, kurus sistēma ir paverdzinājuši, jā, tiem jau uzreiz, jā. Man iemācīja grāmatā, ka tā ir inde. Jā, tā ir inde, jā. Protams, ja tu apēdīsi padunu ar mušmiri, visdrīzāk tu atmodīsies kaut kādā pasaules otrajā malā, citā personas statusā. Labrīt! Kā nobloķēt un neuzņemt negatīvas enerģijas no cilvēkiem? Tā atbilde ļoti vienkārša, tāpēc, ka tur iekšā tevī, vēlreiz atkārtoju, tevī ir iekšā tas štruns, kuram tas interesē. Tātad, ja cilvēks, piemēram, ir cilvēki, kuri brauc mierīgi pa satiksmi, viņi vispār neievēro šos agresīvos braucienus. Un ir cilvēki, kuri brauc agresīvi paši un ievēro visus agresīvos braucējus un spļaudās, kā tie idioti brauc uz ceļiem. Vienā un tajā pašā pilsētā, uz vieniem un tiem pašiem ceļiem, bet divas dažādas izpratnes. Tāpēc, ka vienā ir interese būt tajā, jo viņā pašā ir tas. Jūs nevarat šajā vidē atpazīt to, kas nav jūsos. Jums vienkārši tas jāsaprot. Darbs ar sevi. Tāpēc jūs esat paverdzināti ar tādu pseido garīgumu. Jums pastāsta, neuzņem to, bet jūs ar prātu cenšaties to izpildīt, prāts jau neko nevar izdarīt. Sajūtas, iekšējās sajūtas. Mēs tur strādājam 8 mēnešus, lai šito transformētu, lai izmainītu tādu, un arī klupšana, krituma brīži. Visam šitam reāli cilvēki iet cauri. Maina dzīvi, maina pašu svarīgāko, kas viņam ir dzīve. Viņi. Ja? Okay. Un līdz ar to tādā veidā ir tā, ka jūs jebkurā gadījumā pie šī te nonāksiet. Tas, ko es gribu pateikt caur visu to stāstu, jūs varat šīs sajūtas, kuras ir jūsos, to interesi izstrādāt daudz ātrāk, jo tas tik un tā būs, tas ir ieslēgts, un tur nevar neviens nostāties tam pretī. Tas ir ieslēgts jūsos, viņš būs jāizdzīvo, bet jūs to varat izdzīvot ātri. Jūs varat no šī 2 mēnešu laika atbrīvoties. Lai jums tajā interesē un tajās ciešanās nav jāpavada vēl turpmākie 40 gadi, un varbūt tikai jūs nākamajā dzīvē nonāksiet pie tā, lai kaut kādu piedzīvotu nākamo savu realizāciju savā dzīvē. Un tā tas arī strādā. Tā tas vienkārši vienmēr ir strādājis. Un tādā formā tas vienkārši notiekās. Ok, tātad vēl gribu pajautāt, varbūt, ka jums ir kaut kādi jautājumi, jo principā es iešu iekšā, lai, ka mēs brokastis izskatās. Tāpēc, kad šodien man ir tādas pāris vēl kaut kādas tikšanās, vai ne? Bet ir patīkami piedzīvot šo te brīvību. Starp citu, brīvība nav atkarīga no valsts, vai no vietas, vai no saules, vai no mākoņiem. Brīvība ir šeit. Brīvība ir šeit. Tad, kad es to sapratu, jā, tad arī, starp citu, tāpēc arī Pāvils arī vairāk nav mans skolotājs, tāpēc, ka Pāvils uzskata, ka, piemēram, vieta spēcīgi ietekmē. Jā, vieta ietekmē spēcīgi, tad tajā izaugsmes procesā. Bet mēs varam ieslēgt šo brīvību arī šeit un tagad Latvijā esot. Mums ir burvīgs klimats. Mums ir zelta rudens, tur malā var skatīties vispār zelta rudens jau. Nav jābrauc uz Siguldu, viņš ir te patām. Tas viss te ir. Šī dzīve notiek šajā mirklī. Tas ir vienīgais mirklis, kurš mums ir. Vienīgais mirklis. Kaut kādu laiku es biju kritis tādā, kad es muku savā ziņā no savas ģimenes, jo es ģimenē slikti jutos, tas braucu copēt. Tas bija pārdevis sev ilūziju, kad es tagad copējot,
atpūtīšos, kas bija atkal kaut kāda konkrētā ilūzija. Tagad man zivis aug dīķī, tādas milzīgi asari, kuri vienkārši ir te bez visa pārējā. Mums teritorijā auga sēnes, mēs katru nedēļu taisam no tām sēnēm, kas mums teritorijā izaug. Tāds bērzlaps, bekas un vispārējais. Saprotiet, tad, kad jūs esat šeit un tagad šajā mirklī, tad viss notiek ļoti vienkārši. Viss notiek dabīgi, organiski. Un jūs pie tā nonāksiet. Jums būs pie tā jānonāk. Tāpēc arī šeit esat, lai jūs pie tā nonāktu. Jums būs pie tā. Vienīgais jums ar prātu tagad ir izvēle. Jūs to varat darīt 30 gadu laikā. Jūs to varat izdarīt gadu laikā. Nu, tas ir tas, kas jums pašiem jāizlemj. Šis ir, vajag tikai gribēt un atrast sevi. Tas ir vienīgais, kas mums jādara. Mums ir jāatrod sevi. Jāatrod sevi, kad visas atbildes nav Sadguru, bet manī. Visas atbildes. Kā pie tā piekļūt? Mums to nemācīja skolās. Skolās mācīja citas lietas. Tas, lai tu būtu vērtīgs darbinieks. Tevi veidoja tēlu. Izglītība, lai tu būtu tēls priekš kaut kā. Brīvībai palīdz būšana vienatnē. Savā ziņā jā, bet savā ziņā nē, tāpēc, ka citreiz cilvēki vienatnē. Tātad brīvību mēs nevaram iegūt, ja mums ir grūti uzturēties ar cilvēkiem. Man tāda figņa arī bija kādreiz. Es biju pārdevis savu ideju, tad, kad es skrienu vai copēju vai atrodos citur, es jūtos labāk. Ja? Patiesībā man bija pārliecība, tas bija no bērnības par to, kad man tur zombēja vecāki, un tad līdz ar to es pieņēmu pārliecību, ka man ir vieglāk būt vienam. Un tad mēs nonākam pie tā, kad mēs esam vieni. Vienkārši vieni. Man vajadzēja no tās pārliecības atbrīvoties. Man tagad ir vienalga. Būt vienam, nebūt vienam. Es tāpat jūtos labi. Ir jārisina konflikti, nav jārisina konflikti. Es tāpat jūtos šeit un tagad labi. Jebkurā gadījumā. Un tas ir tas. Un tā ir tā iekšējā brīvība. Vienalga, kur tu esi, ar cilvēkiem, bez cilvēkiem. Tu vari būt patiess. Bet tad, kad mēs sākam likt tās maskas, ar bērniem es būšu tāds, ar priekšnieku es būšu tāds, ar šito sievu es būšu tāds, teiksim, kaut kādiem klientiem es būšu tāds, tad mēs atkal totāli mēs pazūdam. Mēs neesam šeit un tagad mirklī. Mēs vienkārši pazūdam programmās, mēs neesam. Mēs vienkārši neesam. Un ja mēs neesam, tad šis radītājs neredz, kur bankomāts, kur kartiņu ielikt, kur naudu iesūtīt. Mēs vienkārši neesam, mēs esam pazuduši. Un viss, un tāpēc arī nav nauda. Tāpēc arī cilvēkiem nebūs nauda. Ja viņi nemainīs savu uztveri, savas sajūtas, viņam nauda vienkārši nebūs. Ok, tātad varat pievienoties manam Telegram kanālam. Forši jums dienu, es iešu ēst brokastis, vai ne? Un tiekamies citos laivos.